al resmen Emilia Tillowatson i att det ser allt kalpar på oss. Hon nämner sig den eskatismester video. No, K-pop video, var video klipp på sin spot. Mest i spelade i sin tato testo. Sista upphåll och många det var låt som slått i sig. Var i varat nåsaukt visas dildes med zänu gruppas. Nezinu kāpēc es ar zēnu grupām tieši gribu pamēģināt, jo es jau mazliet vairāk zinu zēnu grupas nekā meiteņu grupas. Nu, ja jums patiks, spēšat patīk, oriģināls var teikt, tests būs lejā, varēsiet patstāvīgi izpildīt un rakstot komentāros, cik jūs zinat K-pop grupas un cik jūs uzminējāt. Jā, tad ko? Nu, oj. Es te pārāk tāda liela. Ok, tā. Sorry, man diemžēl pēles nav. Man ar rokām es pateikšu. Pā. Tak. Naše grupa je GOT7. Tak. Icon. Super Junior. Takes to BTS. Vratko. GOT7. Oj, to. No, Big Band. Big Band. Winners. Nine MCD. Band. Prespevja. Open the gun. Tak. Es skatos uz sejām. Tur vēl viens pislabies. Strike Kids. Jā, vispārīgi. Dzirdējāt, kad no Strike Kids aizgāja viens dalībnieks. Es visiem dalībniekiem vārdus nezinu. Vion Vojin, nu, iesapatāt, ja aizgāja vakar paziņot. Serio, ka tieši skatījos, ka viņš aizgāja no straģītas grupas. Jā. Tikai nezinu, kāpēc es gāju, kaut kādas tur iemesuļu, nu, kreču, personīgā informācija var teikt, kāpēc, nu, karači nepateicu, kāpēc. Ok, Strike Kids, Infinite, Big Band mums jau bija. Tā grupa ir NCT, un es atkal. Kal neredzēt. Tā, es sevi... What? Bo, es sevi šitik maz. Ja ne, jūs neredzēt. Nu, tie ir mums NCD. Bet kur NCD? Tā, ok. Nu, Monsteiks. Es zinu Monsteiks. Ok. Something Infinity BTS. Monsteiks. Ak, tāk. Sifu 9. Nē, Sifu 9. Nezinu, vai Pentagon. Pat nē. Sifu 9. Ejam tālāk. Nu, tie ir mums ATS. Tā... Shiny. Veca bilde. Shiny. Es jau gribēju sveiku uzspiest, bet ir shiny. Tā, tie ir... Viner? Vai vih?
Es viņus jaucu. Es nezinu, kāpēc. Citreiz. Vispārīgi es vēl joprojām jaucu Ravi un Mino. Ja nebūs Finner, tad būs Vih. Vih, Winner. Tātad fotografi. Es visas dalībniekus vēl joprojām vārdus nezinu. Kā jau es teicu, tikai Mino. Ok, un tā. Tā. Ah, nu tie ir Seventen. Nu, tie ir BTS. Tie ir BTS. Kas nezin BTS? Visi zin BTS. Populāra grupa. Ikon. Jā, un arī no ikona aizgāja B. Vai, ko es galētu sarī? B. Aizgāja. Viņš laikam grupas līderis, jā? Es jau vispār sapturojos. Nē, bija, viņš aizgāja no grupas. Vispār ikis jau zinu, kāpēc. Bet tā, nevaru pateikt. Ja kas varat internetā paskatīties, izlasīt, kāpēc aizgāja no grupas. Atzīmēju. Tie ir Astro. Tak. Super Junior. Junior, oj. Gandrīz garām. Super Junior. EXO. EXO. Es domāju, kur EXO? Okei. Tak. Budop. Jā, nē. Tas ar cepuri vienkārši atgādina no Budop. Tas blakpaurs. Viņam laikam tagad matu ir. Budop. Vispārīgi es top grupai ļoti maz zinu dziesmas. Tā kā jā. Tā kā, kas tā būtu grupa? Visiem sejas redzot. Pentagon. Nē, es sākumā domāju, ka tie ir Stray Kids. Bet es padomāju, pag, bet Stray Kids jau bija. Incelk man tālāks to, nu Pentagon. Es visu laiku ne Pentagon, bet Pentagon. Pentagon, es tā saku. Ok, sorry. Tā. Jā, blab. Jā, es viņu atceros, ka man bija reakcija uz Jungie, uz Blab. Bija tāda grupa, bet es tāpat nesapratu, kāpēc viņi vairs nav Blab. Kur ir Blab? Vai tie nav Blab? Tā, kas tā pagaidiet. Vai tie nav Blab? Dažas grupas, sorry,
Man dažas grupas ir grūti. Jā. Dažas puišu grupas ir ļoti grūti atcerēties, jo viņi pārāk daudz. Vih bija Straikīts, bija Echo, bija Winner, bija Mutstiks, bija. Ne, vai tie ir Infinite. Pagaidiet, vai tie ir Infinite? Vai, nē. Kāpēc jau jādgādina Bob? Tie laikam ir Infinite. Sorry, cilvēkies. Nu, vienīgi Infinite. Visu. Tie ir Infinite. Kāpēc man likās, ka tie ir... tie... Bob. Bet tie ir Infinite. Visas grupas... tak. Vai jūs esat eksperts zēnu grupās? Nu, vispārīgi es visas K-pop puišu grupas uzminēju. Ja jūs vēlaties vēl līdzīgu tādu ar meiteņu grupām, vispārīgi man ar meitiņu grupām sliktāk mazlietiņ būs nekā ar puišu grupām. Jā, tas bija PowerPulse. Neizmirsiet iepriekšējo video klipu paskatīties. Jā, un visas mīlu. Rakstiet komentāros, lūdzu, rakstiet komentāros savus rezultātus. Cik jūs visas K-pop grupas uzminējāt vai neuzminējāt? I knew this love was true, but you already taken nothing more to do.